notēloju potenciālu klientu, kas vēlas uzbūvēt rūpnīcu. Pirms uzticēt kādam tik nozīmīgu projektu, izteicu vēlmi saprast, vai šeit kaut nedaudz tiek izmantots Industrija 4.0 piegājiens. Izrādās, ka uzņēmumā strādā vairāk kā 1500 darbinieki, un tam ir vairāk kā 20 ražotnes visā Latvijā. Tad man bija iespēja aplūkot, kā šis industriālais koncerns automātiski vada datu plūsmu ar vadības sistēmu, integrē biznesa vienības un automatizē procesus. Jā! Es sapratu! Tagad man viss ir skaidrs!